tas sajūs nekad neradās, kad es tur baigi spēlēju tagad, nu. Varbūt tikai tā, ka mēs spēlējām pret, nezinu, CSKA vai Zenit vai lielām Kazaņu, ka tu, okay, nu tā tie lielie klubi, nu tur tu spēlē tāpat līgā kur pret viņiem, bet es vienmēr nākot uz tām spēlēm, tu redzi tajā pretinieku, tīpaši leģionāri sejās, nu ka viņi, nu they don't take us serious, nu viņiem īsti, viņi saprot, ka te būs pastaigi. Jā, viņi te ķeksīšu pēc atbrauc, jā. Jā. Kā Mike James iesildās nu, pret mums spēlējot un staigā un kaut ko tur visu laiku ar Will Clyburn viņi tur reic, un jā, tā kā tu saprot, jā, ka viņi īsti neiespringst tajā spēlē. Clyburn brāļi arī neaicināja kaut kur pēc spēles izklaidēties? Nē, viņi, nē, Chris Clyburns, kas bija komandas biežs, viņš nebija baigais net uzsēdās, viņš nekur negāja baigi, un viņi paši savā starpā, tur ar Mike James, man liekas, arī kopā, ka viņi tur bija, mums bija spēle viena pret otru, tad viņi arī tur paši savā starpā kaut ko tur pasēdē un paēdu vakariņas, mūs tā īsti nekad neaicināja līdzi. Nu, un kā bija pret James spēlēt? Interesanti, jā. Pirmkārt, tu zavro, ka viņš spēlē, nu, es nezinu, 40-50%, bet nē, nu, vienkārši fakts tāds, jā, ka tu varbūt uz laukumu pret viņu, un jā, ja man, es esmu vairākiem saviem draugiem stāstījis, man ir pat James tāds, nu, interesants, pirmā tā kā saskaršanās laukumā pret viņu, mēs, viņš no mainas iesāks, atceros to spēli, nezinu, rezultāts vairs nav svarīgs, bet mēs spēlām aizsardzību un tā kā izsitam bumbu mūsu laukuma pusē. Un James iesaistās spēlē, un viņi, nezinu, 4 sekundes, 5 līdz uzbrukuma laika beigām, man tā, nu, es viņu arī sedu, es domāju, okei, okay, nu, zinu, viņš paņems bumu, mēģinās tur ātrumā iet, tur kaut kādu krosīt, tur tik līdz grozam vai ko, viņš paņem to bumu, un es viņu sedu, pat īstenu, viņš tā lēnām nāk ar to bumu pār 4 sekundes, 3, 2, viņš paņem vienkārši, nu, kādu metrais centru, uzmet ar vienu kāju, uzmet ruņiku, un stīrēs uzreiz iekšā, nu, vispār bez nekādām emocijām, bez neko. Jā, bet nu, tas arī kaut kāds tāds reality checks droši vien ir par to, kāds ir tas Eirolīgas līmenis attiecībā par to, kur tu spēlē. Nu jā, bet tieši viennozīmīgi, bet īpaši, ka nu, viens pret viens tā spēle un tā bija tā lielākā, ko es pamanīju, tā, nezinu, nu, atšķirība tā līmenī, arī VTB kā līga, nu, cik es tajā brīdī saskatīju, tā dinamika viņiem tajā līgā ir tie amerikāņi spēlētāji, nu, viens pret viens, tā, tie klubi daudz spēlē, un, nu, jā, tas līmenis tiešām bija tur cits nekā ko mēs kā Smoky Minsk varējām piedāvāt, tur Isaiah Kanans, tur Kazaņā, un tas pats James, Wills Clyburns, nu, gan jau es tur vēl diezgan daudz spēlētājs. Oi, nu, tur netrūk spēlētāji to brīdi. Tieši tā. Bet cilvēki nāca uz jūsu spēlēm? Nu tā, teikšu godīgi, nebija baigi daudz. Mēs spēlējām tajā Falcon, kas tā zāle skaitās, Minskaita, kā viņa tāda nav tik liela, un tad it kā mājīgai jābūt, bet galvenais treneris arī pats teica, man pašam arī nekad īsti nepatīk spēlēt. Nezinu, tie grozi ar tur bija tāda jocīga tā sajūta, mēr tā nebija nemaz tik mājīga. Es nezinu, cik tie cilvēki, nu nebija baigi daudz. Lielās komandas, ka mēs spēlējām, to mēs spēlējām Minskas arēnā, nu, tā arī parasti bija tāda pustūkša. Nu, tu arī saproti, tas cilvēks, nu, ja mēs tur zaudējām visu spēles, viņi tur baigi nevar būt sajūsmināti par to katru spēli. Bet, nu, arī basketbols, nu, Baltkrievijā, nu, nav viņš tik, tas nav tas pats, kas hokejs. Aizgāja vienreiz uz hokeja spēli, un tur bija pilnīgi cits kārs, tur cilvēki pilns un atbalsts, un jā. Nē, nu, varētu rasties iespējas, ka Baltkrievija, kā tur bez mazliet diktatorisks režīms, nu, ka tur bez mazai sūta uz tām spēlēm cilvēks. Piespieši. Jā? Nezinu, nu, lielākā daļa, man liekas, kas tur bija tā kā bērni, tie skatītāji un atbalstītāji. Nezinu, vai pazīstam no mūsu komandas, vai varbūt tiešām bērniem tur interesi par to sportu, bet nebija. Nu, fanu klubs, kā Minskai, man liekas, bija tie cilvēki, ko es pats redzēju treniņu tā kā zālē, nu, kas strādā klubā, tas arī bez mazai bija tas fanu klubs, jā, tā kā, nu, nav tā lielākā, bez mazai basketbola bagātākā tradīcijām klubs, jā. Jā. Es pieļauju, ka ceļošanas ziņā noteikti VTB arī bija atsevišķi piedzīvojums. Jā, tieši tā, tāds pieredze, jā, kur baigi negribās, nu, nezinu, atkārtot, jā, tā ceļošana, nu, arī vēl Champions League, ka tev jāceļo, nu, divreiz nedēļā lidoju, nezinu, 4-5 citreiz nedēļā, nu, jā, tas nav baigi patīkami uz tiem tālajiem Krievijas galiem, kā Krasnojarska un kas tur vēl jums jau pats sezonas pirmā spēle toreiz bija pret Ķeņisei. Jā, un mēs vēl sākām sezonu ar uzvaru, jā, es atceros. Jā. Nu, jā, bet tas viss tā lidošana bija, jā, tā baigi. Nu,
spēlētāji. Man tikai tur pilnīgi pēdējos gadus savādāks ritums. Man nav nekur jālido un tik šausmīgi jāceļojas ir viena spēle nedēļā, bet es saku, nu, lielākā daļa spēlētāji tāpatās lido Eirolīgas spēlētājiem. Es nezinu, cik tie lidojumi tur tāpat sanāk, bet jā, nu, ja tu man personīgi prasi tā lidošana uz tiem Krievijas tālajiem gabaliem ar tām Krievijas lidmašīnām, nu, nebija tā patīkamākā. Un es arī pieļauju, ka atšķirs tas, kā Minska ceļo un kā, piemēram, CSKA ceļo. Jā, viennozīmīgi. Es pārliecināts, ka nav tas pats, kā CSKA. Nu, kurš bija tāds trakākais uzvaino spēles ceļojums? Pilnu sarunu ar Tomu Lēmanu klausies patreon.com/slipsvītra mūsējie ārzemēs.